Šonedēļ Latgales stundā atzīmējot arī barikāžu 30. gadadienu, mēs aicinājam mēs virtuālajā Zoom studijā cilvēkus, kas ir dzimuši jau neatkarīgā valstī, pa itim 30 gadiem kopā ar Latvijas Republiku auguši, ieguvuši izglītību, ieguvuši pieredzi un turpināja attīstīt mūsu valsti. Cik nozīmīgas jiem ir patriotisma jūtas, ko iedomāja par noteikošo valstī, raizē ar kuru ieauguši īpaši, par to šodien mēs runāsim Latgales stundā ar Mariku Anģāni, sociālo projekta Naklusei autori, Labadīna Marika. Sveiki, man ir 30 gadi, es esmu Idīnā personāla vadītoja, paralēli savam profesionālajai karjerai, es pirms diviem gadiem uzsāku sociālo projektu Naklusei, lai mazinotu mobingu jeb vardarbību školas vidē. Labi. Elīna Pastere, pošlaik strodoja, ka ir speciālisti Rīgas turisma informācijas centrā. Labadīna. Labadīna. Man ir 30. Es domāju, ka ir daudziem porējiem šajā sarunā. Da, strodojas pašvaldībā, strodojas turisma attīstības centrā, bet jāsaka, ka esmu aktīva dažādos citos jūmos bīdrēbos savos aktivizējus rokstu projekteņus, attēstu turismu reģionālu. Nu, cenšos, kā varu aktivizēt un popularizēt to, ka Latgola ir ļoti labs galamērķis nesliktoks par Rēgu, nesliktoks par Vidzemi, Cēsīmi, tā tālāk. Nu, sevišķi vēl ir mūsu laikos, kad vītējo turisma oficiālīs sponsors ir Covid, ja? Guna Gavrilko ir trešīs sarunas daļēbnīgs aizsardzības ministrijā, ja es rodoju omots gars, es mēģinošu nulasēt struktūras un militāro personāla attīstības planavošanas nūdaļas vadētoja. Guna, labadīna! Sveiki! Guna arī ir 30 gadu, Jā. Bet jau strodoju ministrijā. Tas nozīmē, ka principā pēc godiem 10 mēs varētu domāt, ka Guna varētu būt viens no reāliem kandidātiem iz aizsardzības ministra posteni, piemēram. Nu, jā, nezinu, redzēs, tas nav noteikti pašmērķis, bet jā, es strādāju aizsardzības ministrijā jau 8 gadus, un līdz ar to visa mana ikdiena paiet ar tieši aizsardzības un militāriem jautājumiem. Un plus paralēlis arī mācos Latvijas universitātē doktorantūrā otrajā kursā, un tur mana izpētes un promocijas darba tēma arī ir tieši militārais personāls. Jā. Viktors Andruškevičs. Labadīna, Viktora. Sveiki. Esmu Šmakaukas muzeja vadītājs Daugavpilī. Esmu bišku jaunāks nekā dāmas, man ir 29, jā, bet vēl piedzimu, vēl vienalga man ir dzimšanas apliecība padomju savienības ar visu zvaigzni, jā. Tātad es darbojos Daugavpilī, pēc izglītības esmu vēsturnieks, esmu muzeja, Šmakaukas muzeja vadīties Daugavpilī. Būtībā jūs visi porstāvat tū paaudzi, kas piedzima 1990. Plus minus 91. Gadā, Bet tas bija laiks, kad praktiski munai paaudzē, kas ir, nu, sacēsim, nosacēti jūsu vecoku paaudze, bija milzīgas cerības, kas tagad saistītas ar jaunveidojamu Latvijas valsti, ar neatkarību no padomjas socialistiskos republiku savienības, ar ceļu virzēbu uz Eiropu, ar to, ka būs iespēja uzdarbot ar biznesu, ar uzņēmēju darbību. Mums tamā laikā bija apmēram, nu, man konkrēti bija 24 gadi, man jau bija divi bērni, kurus vajadzēja audzinot, mēsim bija diezgan nužālojami iztikas līdzekļi, ko varēja nopilnēt ar savu darbu olgu. Kāda ir jūsu situācija itamā ziņā, savus 30 gadus tagad? Nu, es varbūt varu atbildēt, protams, ka man dzēvi nav tādu izaicinājumu, kā bija maniem vecokiem, tas ir noteikti. Gan nu, praktisko viedokļa, gan, teiksim, tikpat, kā ja mēs runājam par brēvēbu vai vorda brēvēbu, man nav tos cīņas, es bija maniem vecokiem, piemēram. Es domāju, ka iepriekšējos paaudzes ir izcienējušas to cīņu, lai man nebūtu jūs ikdīnā. Es domāju, ka nevar salīdzinot ikdīnas apstākļus, kādi bija, kādi ir tagad. Citi viedokļi, Marika, Guna. Es piekrētu Elīnai, ka nu, vispār ikdīnā es jūtos ļoti labi. Nav tā, ka man būtu par kaut ko ļoti jozacēna, lai es būtu komfortā un atsatīstietu.
Ja skatos plašok, tad tos īstieis, kas ir tagad, gan profesionāli, gan nu, personīgo aspekta, nu, mums ir īstieis gan Latvijā, gan orpus Latvijas sevi pilnveidoti sasniegti. Tamdēļ, jā, nu, tādas ceiņas es sacātu, ka vairāk ir par to, kas ir patīs, skaidrs ir vietējības, ko mēs poši varam darāt, lai veidotu loboku vidi sev apkot. Jā, Guna. Jā, tieši tā, Marika jau iesāka runāt par to, ko es gribēju teikt. Man pilnīgi jāpiekrīt, ka mums jaunajām paudzēm, kas dzimušas, ir jau neatkarīgā Latvijā, viennozīmīgi šī te brīva, neatkarīga demokrātija, mums tas jau liekas kaut kas pilnīgi dabisks, un pašsaprotams. Un te es arī mazliet saredzu to risku par to, ka mēs ļoti daudz runājam visu, ko mums, kas mums pienākas, kādas ir mūsu tiesības, demokrātija paredz to, mums ir brīva runas izpausme un vārda brīvība, bet man šķiet, ka mēs mazliet ikdienā aizmirstam par to, ka arī brīvā, neatkarīgā demokrātijā ir ļoti daudz pienākumu. Un tas ir tas, ko Marika nu pateica par to, kad ir jādomā ļoti aktīvi un jāiesaistās tajā, kas mums ir jādara un kā mums nosargāt šāda veida dzīvesveidu, to, ka mēs varam atļauties iztenot savus sapņus gan profesionāli, gan privāti tā, kā mēs to gribam, un mums neviens neuzspiež kaut kādu citu viedokli un saka mums, kā būtu jādara vai kā būtu pareizi. Viktora Golovors. Nē, nu, dāmas jau daudz ko pateica, bet tāda, nu, par ko piemetināt, es tagad gāju uz darbu, man vajadzēja kaut kāds 10 minūtes, un es riktīgi nosalu. Jā, bet es vakar skatījos kadrus, nu, tā kā 30 gadus atpakaļ, arī toreiz bija ļoti augsti, un cilvēki stāvēja tur nedēļu, jā, un ļoti daudz cilvēku, jā, tur gan manifestācija, kas bija 13. Janvārī, bija gandrīz jau pusmiljonu cilvēku, jā, nu, man ir prieks, ka mums nevajag savu ideju kaut kādā veidā aizstāvēt kaut kur ārā, stāvot vēl kaut ko, jā, bet cita lieta, ka mēs turbūt, nezinu, kaut ko sociālos tīklos vēl kaut ko stīdamies, jā, bet kas ir nācis par šiem 30 gadiem, jā, tāda, nu, pārliecība pašiem par saviem spēkiem, tāda komforta sajūta, un varbūt, jā, citāda, nu, divējāda sajūta, nu, viens puses, jā, viss ir labi, jā, bet, nu, otrs puses mums tomēr tās idejas, es vispār, nu, arī jābūt, nu, nevajag iegrimt tādā pašapmierinātībā. Labi. Jūs noteikti, katrs no jūsim ir pabējuši nevienā viņu orzemu valstī, gan Eiropā, gan citur. Taisnība? Jā. Jā. Visi mūja ar galvu. Jā. Man jodzīmē, ka 1990. Gadā personīgi es nebiju bijis nevienos orzemjos, ja neskaita Padomju Socialistiskos Republikas Savienības kaimiņu republikas. Tā Igaunijai, Lietuvu, Baltkrīvei, Ukrainu, Krīvei. Kā jūs jums līkās, vai tas, ka Latvija pašlaik ir caur Eiropu, ir atvērta praktiski, nu, mūsu reicībā ir viss pasaules. Mēs varam dūtīs, kur gribam, mēs varam ceļot, nu, es nevaru par konkrētu orkortes situāciju, bet principā. Vai tas ir pīnasums mīsim kūpumākai sabiedrībai, vai arī tas nas sev liedza kaut kādas negācijas, piemēram, darbaspāka aizplūšanu? Es domāju, ka gan. Kā jau kurai situācijai savi plusi, savi mīnusi. Protams, kā jau Marika jau sacīja, tos īspējas, kas ir pie atvārtas pasaules, ir pavisam citas. I tīm, kuriem ir ambīcijas, ir īspējas to izmantot. Protams, ka ir gan darba spāka aizplūšana, protams, ka ir kaut kādi riski, kas saistos ar tom pašam kaut kādam idejam, kas īplost, mēs varbūt nāsam gotavi jūs aprobēt, nāsam gotavi jūs līdz golam izprast, bet nu, es no savas paudzes skatu punkta varu sacīt, ka plusu ir vairāk nekā mīnusu. Tas mums manā uzskatā, manā pīredzē. Vēl viedokļi. Viktor, jā. Šobrīd tas ir plus, jā, es domāju, ka arī meitenes ir piedalījušās vairākās Eiropas Savienības projektos, kur ir vienkārši ir iespēja satikt savus vienaudžus no visas Eiropas Savienības un ne tikai vienkārši pārspiest kaut kādas problēmas. Mūsu vecāku paudzē tādas iespējas varbūt nebija, jā, nu, tur viss pavisam tas savādāks bija tas redzējums, jā, bet šobrīd tas ir plus, jā, un
Piekritīšu Elīnai, jā, tas nes kaut kādus arī mīnusus, jā, ka mums, piemēram, Latgalē ļoti daudz cilvēku ir aizbraukuši, jā, bet, man pat domāju, tas plus, tā kā, atsver to mīnusu. Jā, Guna? Jā, man jāpiekrīt, man liekas, ka tie galvenie bonusi, kas mums visiem ir bijuši tādēļ, ka mēs varējām dzīvot ārzemēs, ir pirmkārt, mēs varam salīdzināt, tad kā ir citur un kā ir šeit, jo ļoti bieži mēs ikdienā dzirdam, ka visur citur ir baigi labi izņemot Latviju. Tad katrs cilvēks, kurš ir pavadījis ārzemēs un kādu laiku padzīvojis, ir ļoti spēcīgi, uzreiz var argumentēt un uzskaitīt, ka pilnīgi visās valstīs ir dažāda tipa problēmas, visās cilvēki iesaistās, cīnās pret to, kas viņam liekas nepareizi vai tāpati pat, noteiksim, korupcijas problēmas ir, nu, man liekas, pat tiešām pilnīgi visās valstīs, un tad visi tie, kas mēs esam dzīvojuši ārzemēs, mēs varam uzreiz, nu, tomēr argumentēt, nu, kad nav tā, ka visur zāle zaļāk izņemot Latviju. Otra lieta, kas ļoti būtisks iegūms, ir katrs cilvēks, kurš ir padzīvojis ārzemē, viņam ir veidojis daudz iekļaujošāks un tolerantāks prāts, un ļoti daudz visādu aizspriedumu un stereotipu pret citiem cilvēkiem, dažādu īpatnību vai kaut kādu citu atšķirību dēļ, viennozīmīgi tiem cilvēkiem, kuri ir dzīvojuši ar citām kultūrām, citām nācijums, ir daudz, daudz plašāks un neveidojas dažāda veida šīta netolerance pret vienalga rasājiem, kultūrām, etniskajām minoritātēm, seksuālajām minoritātēm. Un tas ir tas lielākais iegums, kādēļ es gribu vienmēr teikt, ka jauniešiem obligāti ir jāaizbrauc un kaut kur dažādos projektos, apmaiņas programmās ir jāpiedalās, jo tas paplašina redzesloku. Un tu nevar izveidot iekļaujošu sabiedrību tikai cilvēkiem, kuri visu laiku ir tikai dzīvojuši vienā savā mazajā burbulī. Jā. Marika, kas darbējās sociālā projektā Naklusei, galavords par itu tēmu. Jā, es piekrītu tam, ko Porejas acā, ja es gribētu papildināt ar to, ka ir ne tikai darba spēka aizplūšana, bet arī daudzi pēdējos gados atsagrīžās iz Latviju. Arī ir tendence, ka tī, kuri dzīvojuši Reigā vai kādā citā pilsētā, Latvija atsagrīši savu dzimtūpusi. Te ir, tas, ko arī Guna sacā, te ir pīredzes apmaiņa, ka mēs atceteistam, uzkrojam pīredzi, bet tad tu vedam atpakaļ uz Latviju vai uz dzimto pilsētu, paļaidzam attaistāt gan ekonomiku, gan sociālo vidi, visus pārējos nozaris timā pilsētā. Par ko jūs, katrs personīgi, itamūs laikos šodien būtu gotovi nu, būvēt savu barikādi, stoties ar šos barikādes, lai aizstovātu kaut kādu savu vīdūkli vai savu gribu. Kas ir tas, par ko jūs būtu gotovi īt, riskēt i cīnēties? Nu, droši vien tas pats praktiskīs suverenitātes jautājums, par ko bija barikādes tamā laikā, vai ne, ja būtu atkal aktuāla, tikpat aktuāli īsaistī, vajadzētu īti parodēt savu nūstoju par savu valsti, es to, protams, darētu. Bet ja mēs runojam arī par kaut kādu plašoku, tādam jau kaut kādam plašokam vietēbam, tad noteikti kaut kādam netaisnēbam vai es nezinu, ja kāds nūjam tu sīvītam balsošanas tīsēbas, es noteikti tu jāizstovētu savas balsošanas tīsēbas vai ja kāds vārstos, es nezinu, pret kādu mazoku aizsargotu grupu vardarbēgi, es arī tu īsastotos, tā kā... Dīzgan daudz īspējumu īmaslu, dēļ ko stoties uz barikāļiem? Es domāju, ka da. Jā. Guna par aizsardzības lītom. Vai var uzskatēt, ka tos 6500 karavēru i dažu simti ministreju i dažādu dienestu darbinīku ir pieteikami, lai Latvijas suverenitāti un atkarību varētu nosargot? Vēl klāt, tam mums ir ļoti spēcīga zemesardze, kurā ir aptuveni 8000 cilvēku, vēl mums ir aptuveni 7000 rezerves karavīru, tā ka tas, tas daudzums ir lielāks. Jā, bet viennozīmīgi, ka klāt visiem tiem, kuri nesā militāro formu,
Viennozīmīgi tas ir tas, ko mēs šobrīd Latvijā ieviešam visaperošā valsts aizsardzības sistēma, ir, ka balsti sargāt un iesaistīties aizsardzībā ir nepieciešams pilnīgi ikvienam pilsonim. Un īstenībā barikādes tam ir ļoti piemērs, jo atceramies visā dažādas sabiedrības grupas, neatkarīgi no dzimuma vai fiziskā spēka, gāja un palīdzēja. Daži tātad slēja fiziskās barikādes, cilvēki stāvēja dežūrās, visi, kas mediķi iesaistījās ar ēdiena pienešanu, siltas tējas cienāšanu. Tad tieši tas ir tas, nu, kad atkarībā no tās krīzes iesaistās un mobilizējas pilnīgi visa sabiedrība, neatkarīgi no tā, ko mēs ikdienā daram. Un ja mēs, piemēram, paskatāmies no aizsardzības viedokļa, kas tagad notiek Baltkrievijā, nu, patiešām mobilizējusies visa tauta, un par ko viņi iestājas un ko viņi mēģina izcīnīt, tas arī, nu, ir tie iemesli ļoti tik daudzi, bet cilvēkus tas viss vieno, un simtiem tūkstošu cilvēku ir gatavi stāties pretīm dažāda veida tām netaisnībām un tai vardarbībai un apspiestībai. Jā. Viktor, par ko tu stotosies barikāģam? Jā, tiešām ļoti grūts jautājums, un manuprāt, tas lielākais barikāžu iegums, tas, ka mums nav jāstājas barikādēs. Jā, tā jaunākajā pauzē, kas vairs, nu, tā kā, nu, grūts jautājums, nu, noteikti, ja tas aizskartu kaut kāds man tūs cilvēkus, jā, valstiskā līmenī, kā es jau teicu, tad manuprāt, tagad mūsdienās ir grūti iedomāties kaut ko tādu, jā, bet, nu, ja, nu, ja būtu, kā jau arī Elīna teica, ja būtu apdraudējums tiešām valsts suverenitātei, jā, bet situācija mūsdienās ir tik ļoti izmainījusies, jā, tad drīzāk mums būtu jārunā par kaut kādu valsts digitālo aizsardzību, jā, jo tas arī, nu, tikai līdzekļi, kā apdraudēt valsts, ir ļoti stipri pamainījušies. Jā, mūsdienās par laimi, man liekas, ka būtu ļoti grūti iedomājama tāda situācija. Jā, Marika, Golovords. Jā, nu, līdzīgi, ka Gunas vecā, arī atbildot uz īto jautājumu, es izadumoju par Baltkrīvēju, ir par to formu, kaida bija barikādos pirms daudziem gadiem, kaida ir tagad. Viens, jā, ir itē fizisko, bet otrs ir, kas noteik medijus vispār publiskajā telpā, ir bīži vien tādas mazos barikādes, Noteikti arī tā, es gribētu pasķērtīt, tas, ko mēs ar kaidu viedokli mēs dalāmies, ko mēs aizstovam, vai ko mēs paļēdzam kaidu virzīņu viedokli samazinot, lai būtu tos vērtības, kas mūs mirkai valstī, tas ir arī ikdīnā. Tas tikai ar gadījumā negribētu propinēt viedokli, ka Latvija ir tāda milzīga leiputrie, kur visi mēs tagad esam porlaimīgi. Ir droši viņi ir tādas lītes, kas jūs uz pašreizējā valsts situācija vai porvaldes sistēmā, vai izglītībā, vai rūpjos par bārniem un ģimeņi. Ja? Bet nu, droši viņi ir tādas lītes, kas jūs satrauc, kas jūs nepatiek, ko jūs gribētu maiņāt. Izadomosim, ka jūsim ir neierobežota vara īdota. Katram no jūsim, kas būtu tas, pie ko jūs liktu savas rūkas pirmam kortam klot, i savu protu, i sirdi, lai kaut ko salabotu, padarītu labāku, strodojošāku, kvalitatīvāku cilvēkiem, līderīgāku, patīkamāku. Nu, pēdējos gados es ļoti daudz esmu skatījusies un domājusi, kas notiek valsts porvaldīs aizstībā ar bārniem, ģimeņu politiku un vispār, kas notiek školos. Diemžēl tāda stratēģiska plāna, kā mēs investējam bārnus gan no zinošanu viedokļa, gan no to, ka skola ir drūša vide, kur tu nesaskarīsi ar vardarbību, vai ka ir sistēmas, kas tev paļēdz drūši justīs, i ka skolotoji i porēji, kas ir skolā, ir izglītoti, i vecokim ir apmocējumu programmas, jo nu, mēs arī par gudriem vecokiem napīdzimstam. Ir vajadzēja, kas apmocējums, kas īdū tū pamatu, kā tad veidot tū bārnu gan pilnvietēgu, gan arī kuras, kā vecoks var īgūt paļēdzēju, ja man tāda vāga vajag. Vai tad tas ir vienīgais veids, kā šo pamatu veidot?
Nu, tas nav vienīgais, bet tas ļoti palīdzētu, tāpēc, ka, piemēram, pašlaik, kas notiek arī saistībā ar bērniem un skolu, tie ir atbildīgas vairākas ministrijas, kas, diemžēl, savā starpā nesastrūdojās, ir katrs dara savu plītu, bet tāda laba risinojuma ir attīstības plāna, kas strodotu vispār nav. Tāpēc vajadzētu lielāku sadarbību ar ministrijiem un cilvēkiem, gan pilsoņiem, gan arī skolotojiem ir tamlīdzīgi. Tā kā, lai nav, ka kāds ir no augšas, ir tad cilvēks tai parastīs ir kaut kur apakšā, bet kad te vīdūkļa apmaiņa noteik, risinojumi pīdoboti tādi, kas reāli strodoja. Nu, itmā gadījumā, cik es saprotu, ar Facebook, Instagram un Twitter, bet tu pamozis pareizi. Protams. Labi, labi. Turpinājam. Jūs jums ir neierobežota vara. Kas ir tas, ko jūs mainietu pirmam kortam valstī? Guna. Ir tas, ko es mainītu, ļoti grūti pateikt, kurš tieši to varētu mainīt. Tur būtu jāstrādā ļoti daudz dažādiem spēkiem, bet es ļoti gribētu mainīt Latvijas sabiedrības to pilsonisko aktivitāti, jo es uzskatu, ka tā mūsu tā politiskā kultūra un mūsu politiskā līdzdalība ir kritiski zema. Un, piemēram, tas, cik daudz cilvēki piedalās vēlēšanās, manuprāt, sevišķi jaunās paudzes, procents ir ļoti, ļoti zems. Tikpat labi iesaistās pašvaldību dzīvēs, iesaistās politiskajās partijās, veido dažādas apvienības, cīnās ar korupciju. Tas ir tas, kas visu veido to pilsonisko aktivitāti, un es pirmām kārtām Latvijā gribētu sapurināt sabiedrību un teikt, dariet kaut ko un ejiet un cīnaties par to, kas jums liekas nepareizi, nesamierinieties ar lietām, kad jūs redzat korupciju valstī vai kaut ko, kas ir netaisnība mums apkārt, un tad tas ir tas, ko man ļoti gribas, lai latvieši daudz, daudz aktīvāk izsaka savu viedokli un tieši to pilsonisko līdzdalību beicina un paaugstina. Jā, Viktors? Nu, tāds ļoti plašs jautājums, un arī būs diezgan plaša, varbūt arī diskutabla atbilde. Ja man būtu neierobežota vara, jā, tad es pirmais, kas, uz ko es būtu, nu, tā kā savu uzmanību sāktu pievērst, jā, pakāpeniski, varbūt ne likvidēt, bet mainīt nepilsoņa institūtu, jā. Jo tāpat, piemēram, kā Igaunijā, jā, tagad jau ir ceļā uz to, lai nepilsoņi var piedalīties pašvaldību vēlēšanās, jā. Varbūt ne uzreiz, jā, bet, manuprāt, 30 gadi tas ir liels jau laika posms ir pagājis, jā, un valsts jau ir pietiekami nostabilizējusies, jā, nu mēs varam kaut kādā veidā arī iet pretīm tiem cilvēkiem, jā, kas ir, nu, ļoti ilgi nodzīvojuši te pie mums Latvijā, jā, un kuri maksājuši nodokļus. Otra lieta, tā, ko tagad dara Lietuva un Polija, jā, saistībā ar Baltkrieviju, viņi tad atvieglo noteikumus tiem, kuri vēlas ieceļot valstīs, jā, tad Lietuvā un Polijā, piemēram, Polijā, jā, viņam jāzina poļu valodu, jā, bet, piemēram, arī tie, kas cīnās medmāsas un ārsti, kuri ir gatavi palīdzēt poļiem, jā, viņam ir atvieglojumi. Nu, tas tāds divas pamatlietas, jā, ja tā mēs jautājam par to, nu, par kurām es būtu domājis, jā, ja man, piemēram, būtu neierobežota vara. Starp citu, Viktor, Latvijā arī diezgan daudz. Es personīgi pazīstu Baltkrievu uzņēmējus, kas pašlaik ar gimiņam, ar visu savu uzņēmumu pozicionu strodot uz Latviju, todēļ, ka redz, ka tie ir plašokas īspējas atsaķēstāt, dzīvot un strodot. Es nesaku, ka tas nenotiek. Saku, ka nu, jāatvieglo tas viss. Jā. Par tām barikādēm, piemēram, ļoti daudz krievu tautības cilvēku, jā, kas bija kas aizstāvēja barikādes, milzu daudzums, nu, diemžēl. Kas aizstāvēja Latvijas neatkarības ideju, principā. Jā, tie paši miliči, kas stāvēja pret Omaru. Jā, mēs esam raidījumu laiks arī īt strauju sprīšku, bet kā jau esam līkās, tas, ka pašlaik ir pirmīs neatkarīgā Latvijā dzimušīs ministrs savā postiņī, tas ir Artūrs Toms Plešs.
Bet es varētu tad nozīmēt simboliski, ka mēs varas gaitiņu uzsok, maiņāt izsok īt īkšā nūpītņi, īt īkšā jauno jūsu paaudze būtībā. Atgodinošu Tomam Plešam ir Artūram Tomam Plešam ir 28 gadi. Nu, praktiski tik pats, cik jūs ir. Ļoti cerams, ka tas izzīmēja, ka kādas izmaiņas par to, ka man liekas, ir laiks dažādībai gan vīdūkļus, gan paaudzos. Es saprotu, ka daudzi verās iztaidam izmaiņam ar skepsi par to, ka liekas, ka pīredze, protams, tas ir viens no nu, tādam vietēbam, ko nevar nie ar ko aizvītot, bet es domāju, ka svaigs kots cita izglētība i citi vīdūkļi ir ļoti, ļoti vietēgi, jebkurā gadījumā. Gan politikā, gan izglētībā, gan draugu lūkā, ģimenī, visur citur. Sanāk, tas ir arī pirmais ministrs, kurš iegūs arī izglītību Latvijā, nevis Padomju Savienībā. Un tas te tikai apsveicam. Jā. Man arī daudzi, es arī skatījos, ka daudzi komentēja, ka viņa vecuma vēl kaut ko, bet manuprāt, vecums nav izkrūšais. Vispār ne. Un tas, ko es gribētu iebilst, ka gan ministrējos, gan citos porvaldījās ir daudz mūsu vecuma cilvēku, bet tas, ar ko es sazaskarūs, ka bīži vien ir te deksme, i vēlumie darāt lītis racionāli i strukturēti, bet bīži viņi sazaskarās ar to, ka jī izdak, tāpēc, ka ir tai sistema, kurai ir ļoti grīvši turētīs pretī, tāpēc jā, es gribētu redzēt, ka ar vien vairoki cilvēku ar šo te deksmi pīzavīnoja valsts porvaldē, lai varētu ar leloku atdevi arī virzēt to savu pormaiņas tāpēc, ka Nu jā, lai tas nav tikai tā, ka eistermiņā jaunī cilvēki pīzumīnoja valsts porvaldē, bet tas ir ilgtermiņā, ja tādā veidā mēs panokam lelokas pormaiņas. Jā, nav varu nepiekrist par to, ka pilnīgi pareizi munā vecumā cilvēkiem pazaroda, zināms, slinkums i nazavieļiešanos darēt lītes, kuras var nadarēt. Kā es atcēju viens no latvijušu klasiķim, slinkums esot dabiska bremze, lai cilvēks naporzapivlietu. Guna? Jā, man pilnīgi jāpiekrīt, ka es arī atbalstu un vērtēju ļoti pozitīvi to, kad talentīgi perspektīvi cilvēki nonāk politikā un arī ietekmē šo te dienas kārtību. Un tad es ļoti ceru, ka tas pirmkārt iedvesmo citus jaunus cilvēkus, iet politikā, pievienoties politiskām partijām un noticēt, ka Ja, nu, tātad es arī varu, jo rekur ir cilvēks, kuram tas ir izdevies, un tad arī lauzīs tos stereotipus par politiku, ka politika ir kaut kas tikai pārsvarā vīriešiem, pārsvarā vecāka gadagājuma vīriešiem, un tad, nu jā, un tad kad atkal tād stereotips, ka nu, tikai tie cilvēki arī visu izlēma, man nav jāgasiet pat mēģināt. Kāda ir paša galveno atšķirība pēc jūsu domām, vai dažas galvenos atšķirības, ar ko atsašķi ir jūsu paaudze no tiem cilvēkiem, kas bijis barikādiem pirms 30 gadiem? Nu, munis paaudzes, sacēsim tā. Ko jūs varētu nosaukt, kā būtiskos atšķirības, kuras jūs saskotat tagad no savas skotu punkta? Nu, es domāju, ka atvērtība citaidam, tāda īkļaušana citaidam, tāda savēdoka izpratņa, grūši noformulēt. Es vienkārši domāju, kad es ar savu mamu runoju par kaut kādam globālam lītam, ir tā... Ja? Da, bet es neteiktu, ka tas ir tāpēc, ka jai, es nezinu, ka jai defaultā ir vienkārši ar konservatīviem uzskatiem. Jai ir diezgan progresīva, teiksim, izglētībā vai vēl kaut kādos, vai kultūrā, Bet ir kaut kādas lītas, kuras manas pīredzes dēļ, es esmu atvārtajai. Ja, diemžēl, nav tos pīredzes, piemēram, kā Guna minēja, te paša ceļošana, te paša vizuālo kaut kāda pīredze, kas man pateicoties manam īspējam jau ir leloka, līdz ar tos izprūtu lītas, kuras jā, jo sistēmā nu, nav tādas atvilkņētis vienkošajai golvā. Man jau jā ir, ja jūs pagaidām nav. Manuprāt, mēs vairāk šaubāmies, mūsu paudze vairāk šaubāmies, tas nav ne labi vai slikti, bet vienkārši vairāk šaubāmies,
jā, mūsu tāda vecāku pauziņa vairāk bija tāda, nu, nevis bija jopiņiem lēmumi. Jā, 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 un viņiem vairāk bija tas izteikts baltais un melnais. Mums ir tā, ka, nu, ir arī kaut kāds citas nokās. Ja to grūti tā noformulēt, jā, bet jā, viņiem, manuprāt, bija vairāk pārliecības kaut kur, kaut kādos brīžos, jā, kad bija jārīkojas. Un mēs vairāk tā šaubamies par kaut ko. Duklīguna? Mēs pieņemam, mēs daudz vieglāk pieņemam savādāko, ašķirīgo. Jā, nu, man jāpiekrīt tas pats, ko es iepriekš teicu tādēļ, ka ir iespējas ceļot un strādāt vai mācīties citās valstīs. Mums ir daudz, daudz plašāks skats uz to, kā pasaulē vispār notiek lietas, kas ir iespējams, kas nav iespējams. Un jā, un piekrīt, kā Viktors saka, viņiem bija vairāk tiešām tas balts un melns, jo ļoti daudz ko tev priekšā pateica valsts. Vai tavi vecāki, tev tas dzīves ritms bija gan jau skaidrs, jau faktiski, kā tu sāki iet skolā, tev jau ļoti prognozējams tas dzīves ritējums. Nu, mums tā absolūti nav, mums ir tik daudz iespēju. Lielākā daļa pabeidzot skolu, mēs pat nezinām, ko mēs gribam darīt, mēs vēl izmēģinam vairākas lietas, tikai pēc tam pieņemam lēmumus. Nu, mūsu vecāki, protams, ka tā nedarīja jau uzreiz, viņš bija skaidrs un nebija iespējas kļūdīties. Ja tu saprati, ka tu kļūdījies, tev tāpat ar to kļūdu bija jāsadzīvo. Mums, protams, par laimi ir iespējas arī izmēģināt dažādas lietas, saprast, ka mums tas nepatīk un mēģināt kaut ko citu. Jā, Es gribēju vienkārši īstarpinot, ja es varu. Es domāju, ka tas nav tikai atvārtās rūbežas ceļošanas. Es domāju, ka tas arī ir, mēs esam jau citas izglītības sistēmas produkti. Un es domāju, ka tam arī ir liela nozīme mūsu uzskatusi, kādi mēs esam par to, ka jau paiemieni bija citi, vāsturis temati citi. Es to redzu arī ļoti labi iz savas meitas, ka jums, piemēram, bārnu dorzā jūs atkal jau moca savaidoki. Man jau, ja ir tikai 4 gadi, man jau līkas, ka man jau ir jopī lāgojis sevi. Jai i tam, ka jū jau moca savaidot, nekā es biju audzinota. Aha, jā, Marika. Jā, nu vēl, mēs neesam tī, kas jau pīdzim ar internetu i telefonu rūkos, bet es gribētu sacēt, ka te atšķirība ir digitālos īspējas, tāpēc, ka ja es nezinu, ko darāt, tad, ko es daru, es arī uz Google i atrūdu risinojumu, vai virzīnus, kur meklēt to risinojumu. Agrāk tādas īspējas nebija, bija enciklopedijas, labākā gadījumā tev var draugi ili ģimiņā, ili školā varēja pajautot, bet nu, tas skots bija, varētu sacēt tāds šauroks, nekā mums ir tos īspējas tu paplašinot, bet vēl, kas, ko es gribētu sacēt, ka, nu, Ja salīdzinu mūsus i mūnus vecokus i vecoku paudzi, tad nu, bīši vien mūsim trilkst pacītējumus. Mēs nevaram nusēdēt, ja kaut kādas lītas nenoteik tā, kā mēs gribētu. I bīži vien tas ir minus, tāpēc mūsim vajadzētu mocēties no vecokos paaudzes, kā es saglabot to mīru, I dažkārt īkūst lūpā, pagaidēt, jā, ir to mīru saglabot sevi. Tagad iesadomāsim, ka mēs aizlidojam 30 gadus ar laika mašanu iz priekšu. Kādus jūs gribētu redzēt timā laikā savus bērnus? Laimīgus. Laimīgus, Elīna Suka? Labi, bet es diezgan daudz ko ītver, jā. Nu, lai viņi paši var izlēmt to, ko viņi grib darīt. Guna? Nu, īsi, konkrēti, lai viņi paši lēm savu likteni. Lai ne valsts, ne vec, nu, lai viņi ir paši noteicēji par savu dzīvi. Pilnīgi pievienojas par to, ka lai var nodarboties un dzīvot tādu dzīvi, kādu grib tikai tie paši, jo tad, nu, tad viņi arī būs laimīgi, un vēl kas man liekas, ka jau tagad es, piemēram, ļoti apbrīnoju, novērtēju dažāda veida medicīniskās tehnoloģijas un zinātne, cik tālu ir gājusi un cik daudz jau
tagad var, piemēram, izārstēt daudz slimības un cilvēka mūža ilgums aug arī ar katru 10 gadi, un tad man liekas, kad viņiem būs 30, viņiem jau būs varbūt pat tik daudz cerams zinātnes tehnoloģijas, ka viņi jau varēs arī, viņu dzīves ilgums vispār jau būs pāris 100 gadiem un reti no kādām slimībām vispār vajadzēs baidīties, un to es novēlu, lai zinātne ietu tik milzīgu spērienu uz priekšu, kad šāda veida problēmas varētu nākotnē atrisināt. Jā, Marika. Jā, es pīzvanoju par to laimi, tāpēc, ka nu, laime tiešām ikļauj ļoti daudz, ko laimīgs cilvēks jūtās pats labi, ir paļeidz citim justīs labi, ir paļeidz rūpētīs par citim. Tāpēc, jā, lai vairāk laimes mūsu bārnim nopūtni, tān mūsim pašam būt laimīgim, tānā itamā Covid situācijā rūpētīs par sevi, lai mūsim katram pašam ir savu pašsajūtu, ir garas tovūkses labs, tādā veidā mēs varam pīzvanāt saviem draugiem, radinīkiem, vecokiem, parunot, uzmundrinot jūs un paļaidzāt, lai tā mentālā veselība ir labāka. Jā, nu, protams, mēs arī raidījumā mēģinājām uzzinot jūsu viedokļus vai mūsu cīmeņu viedokļus, raidījumu dalībnieku viedokļus par dažādiem nu, šobrīd aktuāliem vaicojumiem, par būtiskokom šosnedēļas ziņom izdūtu brēģi. Nu, tāda ziņa ir pazarodījusi, ka līdz februāra mēnešam pret COVID-19 ir īcerāts vakcinēt 42% Rēzeknes slimnīcas darbinīku. Nu, līdzīga situācija ir arī citur, bet nav visi sevišķi jaunokīs medicīnas personāls ir gotovi saimt vakcīnu. Viena daļa saka, nā, mēs varbūt iztiksim tāpat. Kā jūs esam līkās, nu, ko jūs domājat par šo vakcinēšanos, par šo informācijas karu attiecībā aiz vakcinēšanos? Es domāju, ka man gudīgi sacīšu, man ir skumi vārot to, ka kaida kampaņa ir izvārsta, tā saku, troļļu kampaņa izvārsta pret vakcināciju. Un man liekas, tas ir nu, tāds dezinformācijas nu, caurums kaut kāds. Kam tas ir izdevīgi? Nu, parasti jau troļi ir tie, kuri maksā naudu, lai trollietu kaidu vai bīdētu kaut kādu ideju. Bet kam varētu būt izdevīgi tas? Kas ir zīmes to? Nekad nevajag nenovērtēt cilvēku stulbumu kā tādu. Tas vienkārši tā ir. Nu, visi sociālai tīkli darbojas pēc algoritma. Ja tu kaut ko skaties, ja tu kaut ko vairāk skaties, kaut kam spied like, share, vienkārši tava lenta pēc tam veidojas no tādiem līdzīgiem ierakstiem. Jā, tu, tāpēc tev rodas tās viengablēdes pasaules uzvars un vienkārši informācija tā arī tiek pasniegta līdzīgi, ko kas tev patīk. Jā, bet man tiešām ļoti žēl. Daugavpils, nu, tā visā valstī, jā, ka mēs redzam, ka mums ir vismazāk to cilvēku, kuri grib vakcinēties, jā, ne tikai medikas, bet arī nu, parasts iedzīvotājs, jā, es domāju, ka nu, tas kaut kad ies uz priekšu, jā, bet jūs teicāt, ka jaunākā paudze negrib, manuprāt, tieši vecākā paudze Daugavpils medika, jo starpā viņi negrib vakcinēties, jā, cik esmu runājis ar tiem jaunajiem medikiem, viņi teica, ka gandrīz visi ir vakcinējušies, problēmas ir ar vecāko paudzi. Mums formulējums bija jaunokīs medicīnas personāls. Tas nenozīmē godos jaunokīs, bet nu, tie ir nav svorsti, bet medmosis un tamlīdzīgi. Jā, ok, Guna? Jā, es tieši gribēju teikt, ka tur jānodalā drusku tās definīcijas, jo es arī esmu sapratusi un pēc tomēr pārlodītas informācijas, kad pārsvarā vakcinēties negrib aprūpes personāls, kas pārsvarā tomēr ir bez medicīniskas izglītības. Līdz ar to tad tiem cilvēkiem nav pilns tātad pilna izpratne par to, kā strādā vakcīnas, bet, protams, ka es pat no aizsardzības viedokļa varu teikt, ka šāda veida mērķtiecīga dezinformācija un šāda veida tās kampaņas, lai cilvēkos sētu šaubas un neusticību valdībai, vienmēr ir izdevīgi kādam, kurš, nu, ar ko mums jau kopumā ikdienā Latvijā ir problēmas, un to dara gan citas valstis, un gan citi dažādi arī valstu pārsvarā sponsorētu aktieri, kas caur dažāda veida šādām te
krīzēm, tātad cilvēku prātos iesēja šaubas par to, ka valdība grib viņus kaut kādā veidā pakļaut bīstamībai vai pat rekuri, lai cilvēci iet bojā un kas tik nav lasīts. Un atvaru pieminēt, ka kopumā šī antivakcīnu retorika sākās jau sen pirms Covida un tiek apšaubītas vispār vakcīnas kā tādas, kā rezultātā Eiropā ir atgriezušās slimības, kuras jau senos laikos bijušas izskaustas, tad tagad šīs te mērķtiecīgās dezinformācijas, lai cilvēkos visu laiku sētu šaubas un bailes rezultātā, uznāk slimību uzliesmojumi bērniem no slimībām, kuras vakcīnas, kur mēs visi tikām potēti. Un šodien visi mazuļi tiek potēti, tad vecāki atsakās potēties, jo izlasa šo briesmu stāstu internetā. Un te ir atkal, nu jā, un te ir, diemžēl, tas kritiskās domāšanas trūkums, kad informācijas pārpilnība ir radījusi tik nenormāli negatīvu efektu, ka cilvēks vienkārši pats izvēlās kādām muļķībām ticēt, un, diemžēl, to arī uztver kā patiesību. Jā, Marika, ir ko piebilst? Jā, nu, es piekrītu par to dezinformāciju, to, ko Viktors sacā par Facebook, Instagram algoritmiem, itis gads ir tis, kurā es uz vairāk esmu uzspīdusi unfollow vai block pūgu par savu visu interneta mūžu. Tāpēc, jā, es ceru, ka reizumā arī būs veselības ministrija porējom īstodiem tāda strukturietoka ir porīdzinošoka komunikācijas kampaņa, īsaistot ne tikai ministriju postovis, bet arī vairāk ostus zinotnīkus, kur ir pietījumus ir datos balstāta informācija, ir ne tikai viena tanta teica, ir tad tas burbuļs aizīt ļoti plaši ī toļi. Es bīži viņi dziedžu tādu vidūkļu, ka tas, ko cilvēki sagaida no valsts vadētojiem, no politiķiem, no ministriem, kas voda konkrētas nozaris, tas ir navas formālu, navas nu, tādu iz lapiņas pīrakstietu, strukturietu, noformulietu, bet vienkošu cilvēcēgu sarunu, vienkošu cilvēcēgu informācijas pasniegšanas formu. Bīži viņi cilvēkus atbaida pošatē forma, jā? Es pīkrētu. Tas var arī no manis pieredzes savā sociālā projektā Nakusei. Mēs daudz ko varam stostēt, kā ir pareizi vai kā ir nepareizi, bet vāga rodāt savu piemēru, vāga runot vienkoši, saprūtami, galvenais ir ar to piemēru. Tam piemēram sekos daudz vairāk cilvēku. Tādā veidā mēs sasniegsim tu rezultātu, kas vajadzēs. Es piekrētu arī, es domāju, ka reizam te problēma ir tāda, ka netīk nošķirtas mērķa auditorijas, ar kuram tīk runots. Ka, teiksim, kaut kāda vīna retorikas forma, kuru es izmantoju ar saviem kolēģiem apsprīžot jautājumus, mēs jūs risinājam kā profesionāli, tu pašu retorikas formu mēs mēģinājam, ar tu pašu retorikas formu mēs mēģinājam nūdūt, teiksim, elektorātam, es nezinu, cilvēkiem, pensionāriem, tantei vaļai, tu pašu ideju, bet tas nav īspējams, ir tomēr jozina kaut kādas komunikācijas prasmju pamati. Es pilnībā piekrītu un es vēl teiktu, ka vienmēr aiz vārdiem ir obligāti jāstāv darbiem, praktiskam piemēram, un piemērs tagad, manuprāt, šajā te vakcinācijas jautājumā, Pat tiešām vajadzētu arī un kopā tagad ar mediķiem, es zinu, ka mums ir rinda un mums ir kritiskās specialitātes, kurām obligāti ir jāsaņem pirmajiem šīs te vakcīnas, bet es uzskatu, ka tīri no tāda piemēra un no, tad, lai sabiedrība noticētu un sekotu piemēram, mums arī tad vajadzētu šobrīd vakcinēties gan prezidentam, gan premjeram, gan attiecīgajiem ministriem, kurš ne visiem Saeimas deputātiem, bet to dažai izšķirošai šai te sabiedrības tiem līderiem ar praktisku piemēru rādot, kad lūdzu daram to visi kopā, un tā tas būtu, manuprāt, arī citās lietās jādara. Panorāmas studijā tas varētu notikt, tīšraidīt. Jā. Nu ko, es itos jautros nūts paļģisīvsim visiem, kā atrodat laiku. Guna Gavrilko, Viktors Andruškevičs, Elīna Pastare, Marika Anģāne, paaudze, kas būvē šo valsti toļok.
paudze, kas spīdzama tiem cilvēkiem, kas stovēs barikādiem. Paļģis, ka bijāt vēl stundā. Paļģis. Paldies.